Esiet sveicināti otrdienā. Es esmu Lauma Vilciņa un turpmākās pāris nedēļas būšu kopā ar jums raidījumā Veiksmes formula. Negribu jūs apbēdināt, bet klāt jau ir augusts, kas nozīmē, ka priekšā ir vēl tikai viens pilns mēnesis, lai baudītu vasaru. Lielisks veids, kā to darīt aktīvi – wakeboards. Pieminot wakeboardu, prātā uzreiz nāk ūdenī izvietoti tramplīni un trose, kas pārvilkt pāri no viena krasta uz otru. Tomēr tas nav vienīgais veids, kā baudīt ūdens priekus. Piemēram, Lielezerā Limbažos piedāvā iespēju veikot arī aiz laivas. Pirms 10 gadiem Madarai Grēzē Kapzemē ar ģimeni radās ideja, ka Limbažos ir vajadzīgas vairāk fiziskās aktivitātes, ko piedāvāt gan limbažniekiem, gan pilsētas viesiem. Idejas rezultātā tika dibināta biedrība sports Limbažu novadam. Izveidojām wakeboarda klubu Wake Revolution, un tad mēs sākām darboties. Ir piesaistītas arī Eiropas naudas inventāra iegādei un nobrauktuves izveidei. Tad mēs piedāvājam wakeboardu, wake surfu, supas var iznomāt. Un vienkārši braukt labi šeit pavadīt laiku, jo ja laika apstākļi jau, tad te ir ļoti daudz ko darīt. Sākam vienkārši paši braucām un piedāvājām draugiem, draugi brauc un izdomājām, ka jāpiedāvā droši vien ir vēl cilvēkiem, kas to vēlās. Tad arī izveidojām klubu, biedrību klubu un tad tā arī tas viss turpinās. Madara atceras, lai gan šobrīd wakeboards iemantojas lielu popularitāti latviešu vidū, pirms 10 gadiem tā viss nebijis. Vēl nezināmāks bija Wake Revolution piedāvātais veids, kad wakeboardists tiek vilkts aiz laivas, nevis trosē. Tas ir cits wakeboarda veids, arī aiz troses tas ir mazliet savādāk, aiz laivas ir atkal citādāk. Tie, kas atbrauc no trosēm, dažreiz pat mācās no jauna, jo nemāk izcelties aiz laivas. Tas ir interesanti, jā. Un kas labāk patīk, tas tā sērfošana vai tomēr aiz laivas? Sērfošana ir kaut kas jauns, wakeboards ir kaut kas jau vairāk zināms visiem. Cilvēki ir pamēģināt visu, kas te atbrauc, tie uzkavējās diezgan ilgi, tie āķis ir lūpā un grib pamēģināt wakeboardu, wake surfu un var teikt, visiem izdodas. Mums ir pieredzējis instruktors, var teikt, tie, kas atbrauc, tie izceļās un aizbrauc. Sākumā jau, protams, taustījāmies, īsti nesapratām kā. Izcelties jau mācējām, bet atlaist to striķi vaļā, kurā brīdī un vispār kā to slalomiņu varbūt pabraukt. Video jau visādi skaisti ir redzēti, bet paši īstenībā pašmācības ceļā arī kaut kā to visu apguvām, jo vairāk braucām. Mums tāda šeit ir iespēja lieliski to darīt. Un tad jau sākām lēnām domāt, ko vēl var darīt, jo slalomiņā braukt apnika. Un Instagramā, YouTubeā visādi video, kur griežās, kur lec, arī taisa tos guļošos, pēc tam atkal augšā. Un tāds fun thing šitais te ir sērfs, jo ar viņu nevar tā īsti satraumēties. Ar wake surfu Aknī nodarbojas jau 5 gadus. Viņa piebilst, viss ir tikai mēģināšanas un nepadošanās jautājums. Piemēram, apgriezties par 360 grādiem, meitene sāka mācīties pirms 3 gadiem un ar katru gadu veicis arvien labāk. Aizpagājuši gadu vispār bezcerīgi, nesapratu kas ko kā. Pagājuši gadu jau, man liekas, pa visu vasaru varbūt kaut kāds 2 reizes sanāca apgriezties, bet noreiz tādas cūcenes nesapratu. Kā vispār to darīt. Un šogad jau kaut ko sāk saprast un biežāk sanāk nekā nesanāk, tā teikt, bet noteikti arī vēl ir kur tiekties. Es gribu vēl iemācīties palikties, es gribu samainīt dēlim puses lecot, tas viss ir vēl tikai man priekšā. Ja ir vēlēšanās, ja pašam ļoti gribās, tad ir viegli. Ja tehniski visu izstāst, tad tā ir mēģināšanas vaina. Un cik tu bieži varbūt atbrauc pēc tam paveikot. Cik trenējies, tik labi brauc.
Projekts izstrādāts, lai veicinātu veselīgu dzīvesveidu un popularizētu ūdens sporta veidu Slimbežu novadā, un interesi no apkārtējiem ir novērojama. Ar katru gadu interesi ir arvien lielāka. Ir gan limbežnieki, gan no citām pilsētām, pat no Rīgas brauc, no Valmieras cilvēki. Ir tīpaši tā aktivitāte, cilvēki brauc vairāk pēdējos divus gadus sakarā ar to, kad latvieši ceļo savā zemē vairāk. Turpinot tēmu par dažādām aktivitātēm, man jums ir sagatavots stāsts, kas īpaši priecēs velosipēdistus. Jau pavisam drīz Stopiņos tiks atklāts jaunas būvētais veloceliņš, kas Ulbroku savienos ar Rīgu. Par jaunajā Ropažu novadā vēl citiem aktuālajiem darbiem turpmākajās minūtēs. Lai arī svinīga atklāšana vēl plānojas, jo šobrīd Stopiņu pagasta iedzīvotāji un viesi izmanto gājēju veloceliņu, kas savieno Stopiņus ar Rīgu. Izbūvētais celiņš ir apgaismots un autoceļa brauktuves daļa atdalīta drošības joslu un drošības barjeru. Vēl gāja celiņš 1,5 km garumā no, un praktiski 4 metru platumā no Rīgas līdz Ulbrakai. Tālāk gāja celiņš aiziet no Ulbrakas līdz Valodzēm un tālāk no Valodzēm līdz gandrīz Līčiem. Gandrīz līdz Līčiem aizvestais gājēja celiņš gar Jaunsešiem, tālāk caur Mežu. Mums ir palicis neliels posms gar valsts autoceļiem, bet to mēs domājam arī realizēt projektā, kur mēs Rīgas plānošanas reģionā esam guvuši apstiprinājumu 11 km izbūvē gājēja celiņam. Un tālākie plāni ir, ka no šī Ulbrakas apļa gar valsts ceļu mēs varētu šo projektēt šo gājēja celiņu līdz Līčiem un varbūt arī līdz Tallinas apvedceļam. Un no Ulbrakas vidusskolas, kur mums beidzas mūsu novada pašvaldības gāja celiņš, kas tālāk pagriež Dzidriņām, līdz Sauriešu ciemam. Tā kā tas ir tāds kopējs velo un gāja celiņu tīkls, ko mēs domājam attīstīt nākotnē. Šobrīd norit pašvaldības aģentūras Stopiņu ambulances ēkas pārbūves darbi Ulbrakā. Esošajā ambulances ēkai tiks izbūvēta piebūve, kurā strādās gan ģimenes ārsti, kā arī citi speciālisti. Būs reģistratūra un ģērbtuve apmeklētājiem. Padomāts arī par vides pieejamību gan jaunajām māmiņām, kā arī cilvēkiem ar kustību traucējumiem. Pie ēkas tiks izbūvēta arī autostāvvieta. Tā būs tāda kopējā pārbūve, kur mēs arī pārbūves gaitā tiks siltināta vecā ēka un izbūvēts jauns jumts arī vecajai ēkai, kas būs savienots ar jauno piebūvi. Ulbrakā uzsākti parka ielas pārbūves darbi. Viņi mums bija gan investīcija plānā, gan rīcība plānā, kā viena no šī gada prioritātēm. Jātiec jau gan ka pagājušā gada prioritātēm, bet šogad ir uzsāktu izbūve un tur arī būs rekonstruēts asfaltēts ceļš ar gājēju celiņu. Un tad varētu teikt, ka Ulbrakā ielas ir asfaltētas. Noslēdzot šo projektu, visas galvenās lielākās ielas būs arī asfaltētas. Savukārt pašvaldības autoceļam C21 Grīvas, kurš savieno Jaunsešu ciemu Dzidriņās ar Līču ciemu, noslēgusies otrā būvniecības kārta. Kur arī būs gan asfaltēts ceļš, gan gājēju ceļiņš un apgaismojums. Un šī rekonstruētā ceļa viens posms, kur privāti īpašnieks mums nesaskaņoja šo ceļa rekonstrukciju, Ulbrakas vidusskola C21 Grīvas, mēs izsludinām iepirkumu uz dubultās virsmas apstrādi, un šo ceļa posmu mēs apstrādāsim ar dubulto virsmu. Raidījuma turpinājumā meklēsim atbildi uz jautājumu. Vai ikdienā auto vietā izvēlēties sabiedrisko transportu ir aktuāli jauniešiem? Kā arī paskatīsimies, kā skolu jaunatnes dziesmu un deju svētkus aizvadījuši kolektīvi Ogres novadā. Esam atpakaļ raidījumā veiksmes formula. Kā solīdz pirms reklāmas pauzes, mani kolēģi ir atraduši atbildi uz jautājumu,
vai ikdienā autovietā izvēlēties sabiedrisko transportu ir aktuāli jauniešiem. Turpinot stāstu par zaļo transportu Latvijas pilsētās, šoreiz dosimies uz Valmieru, kas noteikti ir viena no Latvijas zināmākajām studentu pilsētām, un pētīsim, vai studenti ikdienā izmanto pilsētā pieejamo sabiedrisko transportu. Tie bija apmēram 5 studiju gadi, un šajos studiju gados es visvairāk pārvietojos ar kājām. Kad bija tiesības, tad es izmantoju arī mašīnu. Šad tad sanāca arī ar velo un retāk arī sabiedriskais transports. Kad daudz pārvietojos ar kājām un arī, protams, ar kursabiedriem braucām vienā mašīnā kopā. Nu, retu reizi vēl arī taksometru pakalpojums izmantojām. Varētu motivēt komforts, varbūt kaut kādā ziņā arī jā. Es domāju noteikti, ka to vienmēr var uzlabot. Es nesaku, ka viņš tur ļoti slikts ir, bet es domāju, ka ja tie varbūt būtu kaut kādi varbūt jaunāki, modernāki kaut kādi autobusi, tad varbūt tas arī gan piesaistītu skolēnu, studentu intereses. Nu, pirmais, es kā students vēlējos ietaupīt naudiņu. Man bija svarīgi, cik maksā transports. Bet otra lieta, kas bija pat vēl svarīgāka, šis te autobusu kustību grafiks nevienmēr sakrita ar manu lekciju grafiku. Un līdz ar to man vienkārši bija ērtāk izmantot citas alternatīvas. Lai studenti tagad izmanto transportu, protams, viena no lietām ir šis te praktiskais aspekts. Nepieciešams ir saskaņot kustību grafikus ar studiju lekciju grafikiem. Un otra lieta internets, mobilās aplikācijas. Tieši tāpatās kā piemēram tagad vilcienā un starppilsētā autobusos mēs varam izmantot aplikāciju ļoti ērti, gandrīz vai vilcienā apsēdies un tikai tajā brīdī nopērts biļeti. Tieši tāpatās būtu ļoti ērti, ja to tādu alternatīvu piedāvāt arī izmantojot sabiedrisko transportu. Ja būtu kāda aplikācija, jā, kurā tu vari ar pāris klišiem vienkārši ieiet un atrast to pietru, kur tev vajag, un redzēt jau pēc cik ilga laika tev tas autobuss atiet un kurš autobuss atiet, tas iespējams arī būtu daudz, daudz ērtāk. Valmierā 2020. Gadā pilsētvidē sāka kursēt 9 elektriskie hibrīda autobusi. Gaujas zelta smilšu krāsas autobusi ir vidē draudzīgāki, jo daļu nepieciešamās enerģijas spēj saražot bremzējot. Tas ir svarīgi, jo mēs arvien vairāk pasaulē domājam par zaļo dzīvesveidu. Vidzemes augstskola lika domāt par to, kā dzīvot zaļāk, tāpēc šādas sarunas dažreiz bija, bet, protams, 20 gadnieku dzīves sākumā citas tēmas bija aktuālākas, bet es domāju, ka tagad kāds brītiņš ir pagājis, tas paliek arvien svarīgāk un svarīgāk. Mēs esam zaļā augstskola, Vidzemes augstskola ir zinām kā tāda zaļā augstskola, un ja tu gribi nestādīt šo te zaļo vārdu, gan savā labā, gan augstskolas labā, tad tas ir arī, es domāju, viens no iemesliem, kāpēc tu vari braukt ar autobusu, lai rādītu citiem, ka tu esi zaļās dabas varbūt piekritējis, un tas ir tas, ko tu centies veicināt tādā veidā, braucot ar sabiedrisko, nevis ar auto. Vairumam pašvaldību nāks cīnīties ar degradētām pilsētas teritorijām. Lai uzlabotu situāciju un vienlaikus palīdzētu vietējiem uzņēmējiem attīstīties, Limbažos izveidots projekts par degradētās teritorijas revitalizāciju, kuras rezultātā jaunu ražošanas ēku atklāja koku paneļu māju un koku konstrukciju ražotājs CIA Ergo. Limbažos Meliorācijas ielā 14 atklāta jauna ražošanas ēka. Objekts tika izbūvēts Eiropas Reģionālās attīstības fonda līdzfinansētā projektā par degradētās teritorijas revitalizāciju izbūvējot ražošanas telpas. 6000 kvadrātmetru lielo ēkas platību apdzīvos uzņēmums CIA Ergol. Šeit mēs plānojam komplektēt moduļu mājas, jo esošajās telpās, kas mums pāri ielē ir, tur ir aprīkojums, kur mēs ražojam paneļus un pārējās sastāvdaļas, bet vietu, lai samontētu šīs te moduļu mājas, tur vairs grūti atrast ir. Te var redzēt, ka būs vieta. Jaunās darbu telpas uzņēmums gaidīja 2 gadus, taču, kā saka ražotnes direktors, labs nāk ar gaidīšanu. Viens no galvenajiem iemesliem, kāpēc šāda ēka bijusi vajadzīga, ir arī apjoma nodrošināšana. Tas bija par degradēto teritoriju atjaunošanu, un Limbaža doma mūs uzrunāja.
nu, mūsu vadītājs, kas ir Sergejs, nu, viņš šobrīd nav, bet nu, viņš ļoti pieņēma to domu un mēs sākām kopā izstrādāt to ēkas, nu, visu to, nu, telpu, cik nepieciešama, ko mēs tad darīsim un kalnu. Un, nu, tad līdzfinansējums no mūsu puses bija, no domas puses. Nu, tā kopdarba rezultātā mēs esam, jā, tikuši klāt angāram. Mēs šeit varam, cik gribam vēlēties saražot 10 moduļu mājas mēnesī, mēs to nevaram. Šeit mums telpas atļauj. Un nu, tas attīstība uzņēmuma viennozīmīgi. Ar šī projekta palīdzību paredzēts rast 43 jaunas darba vietas. Dagnis Straubergs uzskata, šādu projektu realizācija ir ļoti nozīmīga gan pilsētai, gan novadam. Ka mūsdienās darba vietas vairs uzņēmumu nerada 10, kur nu simtos. Parasti tie ir uz viens rokas pirkstiem saskaitāms. Bet ņemot vērā to, ka šeit ir paredzēts tiešām jau 43 darba vietas, es domāju, tas ir ārkārtīgi nozīmīgi, jo tas nozīmē, ka cilvēkiem būs ne tikai darbs, iespējams, ka kādi cilvēki arī tiks piesaistīti mūsu novadam, kas šeit izvēlēsies dēļ darba arī dzīvot un palikt. Tā kā manā skatījumā tieši šis darbinieku skaits ir ļoti svarīgs. Nu, mēs ļoti ceram, ka šis darbinieku skaits saglabāsies, jeb tiks izveidots. Datumu, kad tieši jaunajā ražošanas ēkā sāksies darbi, Valdis Kivkucāns vēl nevar solīt, jo, lai gan daļa aprīkojuma tiks pārvest no esošajām ražotnes ēkām, vēl tiek meklētas papildus nepieciešamās iekārtas un darbinieki. Domes priekšsēdētājs savā uzrunā teica, ka mēs vairosim darba vietas. Ja? Man gribētos teikt limbažniekiem, ka viņi varētu vairot darba spēku, jo atsaucās uz sludinājumiem cilvēki arī vietējie, bet nepietiekoši. Katrā gadījumā mēs noteikti strādāsim ar Eiropas finansējumu. Šis ir Eiropas finansējums un šādā veidā pašvaldība, kur es iepriekš vadīju, ir vairāki projekti ir radīti infrastruktūras attīstībai priekš uzņēmēju darbības, lai uzņēmējiem tas būtu efektīvāk. Mēs noteikti sekosim līdzi un centīsimies rast iespējas, kā to turpināt. Tiesa, šobrīd līdzīgi projekti nav paredzēti, tomēr tiek strādāts pie stratēģijas un attīstības programmas, kā novadam piesaistīt jaunus uzņēmējus un līdz ar to arī darba vietas. Man ir jāsaka tā, es jau tikai šeit piedalījos, paskatījos, kā griež lentu, tas ir iepriekšējo cilvēku nopelns, tā kā es nevaru to piesavināties, bet es tiešām priecājos par to. Šobrīd mēs strādājam pēc iepriekšējām šīm te vīzijām, bet ārkārtīgi svarīgi ir trāpīt pareizā, vai tas ir mārketings vai piedāvājums pareizajā vietā konkrētajā laikā. Manā skatījumā šobrīd ir samērā sarežģīts laiks, jo mēs redzam, kā mainās situācija, tātad Covidas ietekmē, jāsaka, ka samērā daudz cilvēku izvēlās nākt ārā uz provinci, varētu tā teikt, un meklēt dzīves vietu sakarā to, ka ir iemācījušies strādāt attālināt, un šie procesi vēl ir jāpēt, lai mēs saprastu, kuru un kādā veidā, jo šis projekts patiesībā ir ļoti arī atbildīgs. Nav tā, ka šis projekts ir uzbūvēts un viss ir brīnišķīgi, un mēs aizmirstam. Tātad noteikums ir 43 darbvietas, ir jārada, ir kritēriji, kuriem ir jāizpildās, tādēļ arī pret šiem projektiem jāizturās ir ārkārtīgi atbildīgi. Kamēr neesam vēl pavisam aizpūsta, noslēgumā kaut kas pavisam skaists un melodisks. Šogad pavisam citādākā formātā aizvadīti skolu jaunatnes, dziesmu un deju svētki. Arī Ogres novadā viesojās Saules vīs komanda, kas ierasto svētku gājienu šogad veica visā Latvijā, viesojoties pie svētku dalībniekiem. Kāds klusi pieklauvē pie durvīm, kas ciet. Laiks ir apstājies, kaut pulkstenis iet. Kādēļ jādomā par to, kas ir liels? Mums jātic brīnumam, jo mirtis ir prieks. Kaputs, kas atrūkstas un es gribu kā bērns
vēl jūs priecāties un nekad nebija kūst. No sirds grib pateikt paldies tik katram vējotājam par to, ka jūs šajā sarežģītajā laikā nepazaudējāt mīlestības dēļu, dziesmu, mūzicēšanu, dāvināšanu un svētku svinēšanu. Mīļie svētku dalībnieki, jo jūs katrs esat īpaši, jūs katrs esat vērtība, jo bez jums dziesmas un dēļas ceļš būtu apstājies. Sirds dzīvo verandā un māmiņa eņģēlī. Pasaulē mums ir daudz lietas, kas mūs šķeļ. Mēs sadalāmies vakcinētajos, nevakcinētajos, bet ir lietas, kas mūs vieno, mūsu dziesma un deja. Pievērsiesim uzmanību tam, kas mūs vieno un pataisa par vienu kopēju tautu. Un tā rodās tautas mīlestība un mīlestība pret savu dzimteni, mīlestība pret māti, tēvu, ko mums iemāca no tautas dziesmām. Paldies jums! Paldies arī tiem, kas palīdz jums piedalīties, palīdz organizēt un visiem tiem, kas kopēji uztur mūsu kopējo tautu sadīcību. Es gribu kā bērns vēl jūs priecāties un nekad nebija kūst. Ir zeme viskaistākā, ai bērnībā, kur paliek tā. Šoreiz tas no manis viss. Tiekamies jau pavisam drīz ar jauniem stāstiem. Līdz piekdienai!